Labrītiņ, šo rītiņ, šo burvīgo rītiņu no Otos pēc LV garāžas un skaties, lauku šķūninga stends darbībā, ja? Tātad, pirmais, ko mēs redzam? Skatāmies uz šīm te atzīmēm. Tātad šeit ir apmēram kādi 2 cm. Otrā pusē, tanī pašā vietā, ir kādi 3 cm. Tas nozīmē, ka viss ierīce ir tātad šādi te. Pavirzīsies, tas nozīmē, ka šis ritenis pašlaik skatās uz āru, bet pie šī riteņa ir pielikts paralēli. Apskatāmies otru pusi. Un otrā pusē mēs redzam, kad priekš tātad pieskarās un aizmugurē ir, es teiktu, centimetrs šķirbas. Tad šeit būs ļoti ļauns rādījums, es tā domāju. Tik galīgi nebūs labi. Tanī pašā laikā stūri stāv taisni. Tas nozīmē, ka nu, tas ritenis, tad, kā jau mēs noskaidrojām, bija šitā. Un šitais ritenis loģiski arī šitā. No tā mēs varam izdarīt secinājumus, kad riepas iekšējās malas būs sadilušas. Nu, precīzāk sakot, viņas ir sadilušas. Kāpēc es taisīju no alumīnija šo te, tā teiksim, stendu, redzi? Es viņu ar vienu roku mierīgi varu gan uzlikt, gan paņemt malā. Nu, ar laiku tur kaut kādas kājiņas piegudros, te kaut kādu vītni, lai tas viss viegli staigā, kaut gan es jau tur ieļoju. Viņš tāpat viegli staigāja ar gumijas āmuru pasit. Nu, lūk, nu, tad paskatīsimies uz tām riepām, jā. Mums te vajag piedarbināt dampi. Un izgriežam to stūri. Nu, un ejam skatīties, kā izskatās. Šeit, jā, kā redzi, es domāju, ka var redzēt. Riepa šeit ir padilusi vairāk, šeit galīgi nē, šeit ir padilusi, vai ne? Paskatāmies to pusi, kur vadītājs brauc, tā parasti ir smagāk. Tātad uz otru pusi pagriežam. Nu, tad, kad nepareizs savērsums, tad, protams, ka abi riteņi dilst faktiski reizē. Un, ko mēs šeit redzam, redzi, gandrīz jau sadilis pavisam. Vietām, ja? Redzi? Šeit ir, nezinu, 5-6 mm vēl, un šeit ir sadilis pilnībā. Tā kā, nu, jāsaka godīgi, ka lauku šķūninga stends, manuprāt, funkcionē pa pirmo zorti, tad diagnoze ir noteikta, lauku šķūninga stends pa pirmo zorti, pišķiļ juhu!